13. februārs visā Latvijā aizritēja kā ēnu diena, kad dažādu profesiju pārstāvjiem ikdienas darbā līdzi sekoja jaunieši, kas vēlējās gūt pirmos iespaidus par savu iespējamo nākotnes profesiju. Krietnes pulks ēnotāji šodien apmeklēja Vidzemes slimnīcu. Medicīnas darbiniekiem ikdienas gaitā sekoja teju 50 skolēnu. Mums par interesē medicīna kā tāda. Sazinu, ko iespējams arī nākotnē par vārstu, par māsu, bet šodien sarunoju māsu un man gribas ļoti redzēt, ko viņa īsti dara, jo nekad to reāli cilvēks neredz dzīvē. Visvairāk jauniešus interesēja ķirurga darbs, tomēr netrūk jaunieši, kas vēlējās izzināt fizioterapeita, medicīnas māsas un vecmātes darba pienākumus. Skolēnus nebaida arī fakts, ka par ārstu nākas mācīties daudzus gadus, un nevienmēr šī profesija ir labi apmaksāta. Interesantākais ir mācīties par ārstu, ja tu mācies par sevi principā visu laiku. Un, nu jā, tas, ka jāmācās tik ilgi, ir tikai loģiski, jo cits cilvēks tev pēc tam uzticēs savu veselību. Ir daudz, kas nezinu, ko viņi vispār mācīsies, vai arī, piemēram, izdomājies par ārstu. Un, kad viņi aiziet ar dzendienu apskatīties, ko cārs dara, viņi, piemēram, var saprast, ka viņi to negrib un laicīgi izdomāt, ko citu vēlas. Ēnas šodien netrūk arī Valmieras pilsētas pašvaldības speciālistiem. Jaunieši bija ieradušies nevien no pilsētas skolām, bet arī no Cēsīm, Limbažiem, Smiltenes un pat no Cesvainas. Visvairāk ēnotāji gribēja viesoties juridiskajā nodaļā būvvaldē, kā arī pie informāciju tehnoloģiju speciālistiem. Kāda ir tava pirmie iespaidi šeit pilsētas pašvaldībā? Nu, liekas, ka interesanti, viss tāds profesionāls un jauns un tā kā labi finansēts un spēr tā ļoti pozitīvi. Vai šī ir tev pirmā ēnu diena? Jā, pirmā ēnu diena. Un kāda ir tava iespēja vispār par šo ēnu kustību kā tādu, kā to vērtē? Man liekas, tas ir ļoti interesanti, ļoti laba lieta un vispār jauniešiem palīdz noskaidrot savu to profesiju. Un es tagad noteikti zināšu pēc šīs dienas, nu, kā vai es tiešām gribēšu šeit strādāt vai nē. Kāda ir pirmie iespaidi šeit? Pirmie iespaidi, man liekas, ka tas ir ļoti interesanti. Darbs ir ļoti interesants un man patiktu, jā. Kā tev vispār šī ēnu dienu kustība kā tāda, liekas, tas ir vērtīgi priekš jauniešiem? Man liekas, tas ir ļoti vērtīgi, es pirmo reizi, bet man liekas, nākamgad arī iešu. Ko tu būsi ieguvusi no šīs dienas? Ja tomēr kaut kā sanāks, ka es nekļūšu par arhitektu, tad, ja es izmantošu arhitektu pakalpojumus, es zināšu, kā tas viss notiek. Ēnu dienu ietvaros jauniešiem bija iespēja ne tikai speciālistiem uzdot sevi interesējošos jautājumus, bet arī pašiem darboties praktiski. Tādējādi izzinot, vai izvēlētā profesija būs tas, ko jaunietis vēlēsies darīt nākotnē.